Re! Viss ēters ir te! Šodien Latvijā savā pirmajā vizītē pēc ievēlēšanas premjerministra amatā viesojās Zviedrijas valdības vadītājs Ulfs Kristersons. Rīta pusē notika divpusēja tikšanās ar ministru prezidentu Krišānu Kariņu, kurā pārunāti ekonomiskie, enerģētikas un drošības jautājumi. Viens no sarunas galvenajiem tematiem bija Zviedrijas un Somijas iespējamā pievienošanās NATO aliansei. To pašlaik atbalsta 28 no 30 NATO valstīm. Lielākās pretenzijas pret valstu pievienošanos paudus Turcija. To savā vizītē Rīgā uzsvēra arī Zviedrijas premjers. We are doing exactly what we promised to do when we entered this process. Mēs darām visu, ko mēs solījām, sākot šo procesu. Tagad Turcijas lēmums ir Turcijas rokās. Man vienkārši uz to nav atbildes. Ir iespēja, ka ratifikāciju var paveikt līdz Turcijas vēlēšanām. Tas būtu vislabāk mums, Somijai un NATO, vai arī viņi atliks savu lēmumu pēc vēlēšanām. Bet tas ir Turcijas lēmums, kas vienkārši ir ārpus manām rokām. Arī Latvijas premjerministrs pauda cerību, ka Zviedrijas un Somijas dalība NATO tiks apstiprināta iespējama ātri. Latvija jau tagad izmanto vairākas Zviedrijas militārās sistēmas un sadarbības iespējas šajā ziņā ir plašas, uzsvēra Kariņš.